Re, viss ēters ir te! Krievijas sāktais karš Ukrainā ir saindējis ANO gaisotni, lai gan tieši tagad vienotība ir tik ļoti svarīga. Tā sarunā ar Latvijas televīziju saka ANO ģenerālās asamblejas prezidents Abdulla Šahids, kurš šajās dienās viesojas Latvijā. Viņš atzīst, ka ar Krieviju pie ANO galda ir grūti rast risinājumus, taču uzskata, ka dialogs ir vienīgais ceļš, kā panākt mieru. Ar Abdulla Šahidu sarunājās Ina Strāstiņa. Mr. Shahid, you are here in a very historical Jūs Latvijā esat ļoti sarežģītā laikā, kad tuvu mūsu robežām ir karš, un vienmēr ir šis jautājums, ko ANO var darīt, lai apturētu Krieviju, jo līdz šim tas nevienam nav izdevies. ANO ir dibināta, lai izvairītos no kariem. ANO drošības padomi ir radīta, lai uzturētu starptautisko mieru un drošību. Taču ANO veido pašas dalību valsts un nosaka tās ceļu. Ir pilnīgi skaidrs, ka pārliecinošs vairākums ANO dalību valstu ir pret šo agresiju. Un gan ANO ģenerālsekretārs, gan es pats, mēs darām visu, lai ienestu mieru šajā reģionā. Vai jūs piekrītat, ka ANO drošības padomē ir vajadzīgs pārmaiņas, jo Krievija nemitīgi izmanto veto tiesības? Kas ir jādara, lai tā būtu efektīvāka? With the current climate of geopolitics, Ar esošo ģeopolitisko situāciju pasaulē par ANO drošības padomes reformām ir runāts jau labu laiku. Ir sākts neformāls starpvaldību pārunu process par ANO drošības padomes reformām. Piemēram, agrāk bija 114 dalību valsts, tagad 193 dalību valsts, un nav iespējams pārliecināt drošības padomes dalībnieku, skaitu. Arī veids, kā tiek izmantots veto, kā tiek panāktas vienošanās un arī kā notiek pārstāvniecība. Šos visus jautājumus starpvaldības sarunās tagad apspriežam. Lielam vairumam valstu ir vēlme pēc reformām, taču ir jābūt konsensusam un vispārējiem atbalstam. Bet pieredze rāda, ka tas prasa laiku. Vai valstīm, kas sāk karu vispār, ir jābūt pie ANO galda? ANO hartā ir ļoti skaidri pateikts, kā var vērsties pret dalību valstīm, un mēs cenšamies darīt visu ANO mandātu iet. Citādi mūsu uzlūkos kā tāds, kas pārkāp starptautiskos likumus. Kāda ir ANO iekšējā emocionālā temperatūra Krievijas sāktā kara Ukrainā apstākļos? Kad es sāku šo darbu, pasaulē bija Covid-pandēmija, bija klimata, finanšu un pārtikas krīze. Izaicinājumi, kas bija mantoti no Covid-pandēmijas. Taču šo karu mēs nevarējām paredzēt. Un tieši šis karš ir ļoti saindējis ANO gaisotni un sašķēlis organizāciju. Ir aizvien grūtāk un grūtāk strādāt kā sadarbības organizācija, kas tieši šajos apstākļos patiesībā ir ļoti svarīgi. Were ongoing and